Nu, ja runa ir par onkoloģiju, tad tā ir aiz kardioloģiskām saslimšanām. Otrā vietā stabīli. Te ir vajadzīga komunikācija. Komunikācija vienkārši psiholoģiski varbūt tāda līdzjūtīga saruna. Kas visvairāk bremzē to visu, tā ir nezināšana un bailes. Latvijas onkoloģijas centra pacientiem līdzcilvēku atbalsts ir svarīgs. Tādēļ Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā nu jau nepilnu gadu darbojas brīvprātīgo kustība onkoloģijas pacientu atbalstam. Latvijā šīta prakse patiesībā nākt uz slimnīcām ir pirmo reizi, nu, kā brīvprātīgo kustību. Visur citur pasaulē tā ir normāla praksa, un tas jau ir pilnīgi ierasta lieta. Tā kustība bija domā tādā plašā nozīmē ne tikai parunāties. Varbūt kāds pacients nemaz negrib parunāties, bet grib, lai viņu izved ārā, lai viņš pasēdēt svaigā gaisā. Mums bija meitene, kas bija ļoti priecīga, viņa atnesa tā veikala ūdeni un sūliņu. Kā brīvprātīgo kustības pamatbūtība ir tā, ka jūs neziedojat naudu, bet jūs tomēr ziedojat sevi. Nu, brīvprātīgo darbs tiešām tas nav, kā varbūt daudz domājās, ka, nu, kas te tur aiziet, ja, piemēram, arī manā gadījumā aiziet uz slimnīcu un parunāt ar cilvēkiem. Tas tik tiešām reizēm varbūt nav vienkārši un ir jāreikņās, ka varbūt dažādas situācijas, varbūt dažādi cilvēki būtu satiks. Es esmu tās saucamais veiksmes stāsts un es jums pateikšu, visi pacienti grib redzēt veiksmes stāstus. Olga ir pārvarējusi vēzi 4. Stadijā. Tādēļ acu mirklī pieņēma lēmumu ar savu veiksmes stāstu iedvesmot un iedrošināt arī citus. Es dažreiz pat aizdomāju, kāpēc es aizgāju, jo es uzreiz uzrakstīju pieteikumu, nemaz nedomāju, burtiski man nebija cita doma. Un tikai vēlāk es tās pats priekš sejumu tā domāju, nu kādēļ? Tāpēc, ka es savā laikā esmu saņēmusi ļoti daudz palīdzību un tāpēc, tāds aicinājums palīdzēt citiem un likās pilnīgi loģisks manai dzīves gaitai. Bet sanāca tā, ka pie vienas pacientes es biju trīs reizes, un otrajā reizē es zināju, man jau nodeļas virsmās pateica, ka viņa smagā stāvoklī. Beidzām sarunu, un viņa teica, ka viņa vispār gribētu, lai viņu varē kristīties katoļu ticībā, jo tā bija viņas mātes pēdējā vēlēšanās. Es piezvanīju, tā teiksim, uz Svētās ģimenes māju. Nākamajā dienā atnāca priesteris, viņu nokristīja. Es nākamajā nedēļā pie viņas biju. Viņa bija tāda smaidīga un tiešām viņa ļoti bija priecīga. Un pēc divām dienām es no viņas vīra saņēmu e-mailu, ka viņa ir aizgājusi. Un pārāk bieži redzēt aizējošas cilvēkus arī man. Jā, man tas bija trieciens. Kaut es zinu, ka vēl viens no tiem pacientiem, pie kur es biju, viņš arī ir aizgājis. Es visu laiku cenšos pieturēties pie tās domas kad, un apziņas, ka mums katram jau tomēr ir savs tas laiks. Un vienam tas ir garāks, vienam tas ir maz drusciņ īsāks, bet nu, tāda ir dzīve.